sākot no Skaistkalnes un Biržiem līdz pat Utenai un Ignalinai, tur, kur arī šodien ir pamatā ziemeļu austrumu Lietuvas apgabali, tie visi ir bijuši vienoti tāds sēļu zemes. Vai ir čuņčiņ, vai te var dzirdēt vēl tagad dažs, un te mums vienkārši jāmēģina skaņas saklausīt. Tur vien dzied žubīgi, viens tāds tāds. Jāpaklausās drusku ilgāk, to skaņu nevienmēr var dzirdēt, tas tāds. Augsta tāda, jā, tā ir peļkājīte. Mejlo stovi krosty brejniegi, haide veselėtėm un atdziliom mes ar tevi leidegi. Upeit pasaklausu man, kur aš sevi pazaudėjau, sirdim un atukšum skaņ, sirdim un atukšum skaņ, sirdim un atukšum skaņ, dzevi kaut kur napaspēj. Vilni šal, stovu krostā ceļus es, lai tak mani paravauns, broļeibā ar tevi mēs. Daugaveņa mēļom un gotovs koču uz laulību, Ivdeņs tavs, kais zolis man, Ivdeņs tavs, kais zolis man, Ivdeņs tavs, kais zolis man, orstei munu vintuliai. Vienreiz 100 gados, kad ūdens līmenis tur paceļās pa 6 metriem, šeit paliek sala. Tur, kad jūs atbraucāt pa to ceļu, jāpārceļas ar laivu. Šo vietu mīl stārķi, jo šeit ir 5 stārķu ligzdas, tur vēl tālāk ir 6 stārķu ligzdas, un šeit ir veselas stārķu kolonijas. Un, protams, arī var dzīvot daudz putnu, dažādu. Un šīs te mājas ir gulbji, kur mums iekārtots informācijas centrs. Un gulbji arī var būt tāpēc, ka šeit šat un tad var novērot gulbju pļavas. Nu, pirms pāris nedēļām šeit bija piemēram 40 gulbji. Gan pārsvarā ziemeļu gulbji un daži paugurknābļu gulbji. Un šī vieta ir ar ļoti, ļoti senu vēsturi. Un šeit ir ne tikai dabas bagātības, bet arī vēsturiskās bagātības. Par dabas bagātībām šeit dabas parks ir izveidots 2004. gadā un palieņu pļavu aizsardzībai. Šādas kā šeit palieņu pļavas Latvijā ir sastopamas ļoti reti, jo ja jūs šeit atbrauktu pēc mēneša, tad šeit būtu pļava. Bet tā kā jūs esat atbraukuši pašā palu kulminācijā, tad šeit pļavās šogad ir apmēram 2 metri ūdens. Pagājuši gadu, ja jūs būtu atbraukuši, tad šeit būtu 4 metri ūdens. Un tas ūdens šeit nāk no Daugavas, tā ir Daugavas paliene. Tad, kad Daugavā iet ledus, un tad, kad sāk kust sniegi un ledi valdāja augstienē, kur sākas Daugava, tad viss liekais ūdens, kurš nespēja noskriet pa Daugavu, nāk iekšā šeit Dvietas senlajā. Tas ir 20 km gara ieleja, piepildās ar ūdeni, un tad tas ezers veidojas apmēram 5000 hektāri. Un šeit, protams, dzīvo arī palieņu putni. Tie ir tie putni, kuri dzīvo pļavās. Un mūsu dabas parka simbols ir grieze. Šeit ir vairāk nekā 100 pāri griežu saskaitīti pa dabas parka teritoriju. Un šeit ir arī tāds rets putns, kurš arī Latvijā ir ļoti rets, bet Eiropā nemaz nerunājot, tas ir ķikuts. Un ja jūs te brauktu vasarā ap Jāņiem, tad šeit varētu klausīties ķikuta riestā. Te vēl sastopamas 5 sugas ar ērgļiem, bet to jūs visu varbūt arī putnu vērošanas tornī pastāstīs. Un tas, ka šeit ir tik sena vieta, ka cilvēks te dzīvo jau 8 gadu tūkstošus šeit, bet dabas parkā varbūt pat 10 gadu tūkstošus, tad to mēs aiziesim apskatīties vienā arheoloģiskajā ekspozīcijā. Tur ir pierādījumi tam, ka es te nerunāju tukšas runas.
dzan uz priekšu, tikai godus munus laiks, bet bez prīka napalikšu. Europeiskās. Un ko ar to dagunrazi? Nē, tā nav Dagunrazi vabloga, bet ne tā kompas, šitā ir cita suga. Tas taisnīgā, tas ir tā kompas dagunrazi vabloga. Man bijusi draudzeneite, tu man bijusi draudzeneite, tu man bijusi draudzeneite, laikai pīnam nasarīv. Arī arheoloģiski atradumi, kuri ir atrasti vienkārši pastaigājoties pa dabas parka teritoriju. Tā kā rakt mēs nedrīkstam, tad mēs varam lasīt to, ko atrodam. Daugaveņa upe mīlo, stovi krosti breinīgi, ai dvēseleitēm un atdziļo mēs ar tevi leidīgi. Upeit pasok lūdzu man, kuras sevi pazaudēju, sirdīm un tukšums skan, sirdīm un tukšums skan, sirdīm un tukšums skan, dzīvi kaut ko napaspēju. Apsūicēja tevi ar padomu svātu, dāls nes pasaulī sevi, bet dzimtu un aizmirsātu. I mammas sacēts vārds, tev pasoka visu, jos padoms dzeļ. Kur no tām valstīm? Nu, parādi. Ir tāds dzelzceļš, ja? Uzmanīgi mašīnā. Nu, tas tiek pastrāvi aizvadāti. Nu, kaut ko var gadīties. Matā. Kaut ko droši vien grēs ar savu. Kopā tā ir. Vispārējo aizi. Vajag priekšā. Tā ir maize, apguldu, lai saime, dzīvīte dzīve, kur ir te laime. Goldā ir maize, apguldu ir saime. Bierni
pa porī, ar jūs kūles zvoni. Vaļī visi ir ceļi, lai sveši, bet tovi. Tī sateic viskaistoku, jei tevi arī. Un 4 goda laiki palīk par pavasari. Dzīve, te dzīve, kur ir te laime, lai goldā ir maize, ap goldu lai saime. Dzīve, te dzīve, kur ir te laime, goldā ir maize, ap goldu ir saime. Pārņi tev pītens, im vuici tu dzīvi. Kaits dzimtenī rūdins, kaits lapnums būt breivim. Arī sekundos godi, īt mūs bārni jau. Dreiži pļavis un dorzi par pīnim tev. Dzīve, te dzīve, kur ir te laime, lai goldā ir maize, ap goldu lai saime. Dzīve, te dzīve, kur ir te laime, goldā ir maize, ap goldu ir saime.